esmu izlēmis izaicināt pats sevi darīt lietas, kas man šķiet interesants. Es mēģināšu paplašināt savu komforta zonu ar stand-upu. Man nav nekādas būtiskas iepriekšējās pieredzes. Mēģināsim, skatīsimies un redzēsim, kas sanāks. Sliktāk jau nebūs. Esmu izveidojis īsu plānu. Pirmā lieta, kas jāizdara, ir jāpiesakās, lai mēs paši nevaram no idejas nost, lai mums tas tiešām ir jāizdara. Tā kā tas būs izdarīts, es plānoju nostīties pāris YouTube videoklipus ar padomiem, ieteikumiem no profesionāļiem, ko darīt labāk pirms vispār sāk. Mēģināsim pirmās idejas uzlikt uz papīra, pastīsimies, kā viņas izstāsta, kad viņas ir sarakstītas. Mēģināsim atrast kādu profesionāli, kas mums arī var iedot kādu padomu realitātēm pēc tā materiāla, kas mums jau būs sagatavots. Un tad jau būs lielā uzstāšanās. Jāpiezīmē, ka plānotais laiks, kad mēs uzstājamies, ir trešdien. Šodien ir pirmdien. Tas nozīmē, mums ir šodien un rītdien, un tad trešdien mēs uzstājamies. Visi gatavi? Nu, aiziet. Viss ir aizsūtīts. In this episode, we're going to discuss the genius being in the simplicity of the structure of the jokes. I don't know how to dance. Dance. Dotajā brīdī man viss ir pārvērties šādās šķēlēs, lielākās un mazākās. Visi mani joki vai, nu, jā, pieņemsim joki. Tagad es mēģināšu visu pārrakstīt vēlreiz pa jaunam. Kaut kādā secībā, kādā man šeit, ka man labtani būtu, vienkārši, lai es pats saprastu. Vai tāpēc, ka es neprotu dejot? Es nevaru mīlēt. To, ko biju sagatavojis, principā esmu atmetis. Es vakar mēģinot atkārtojot, pierakstot, man viss sāka nepatikt. Principā tiklīdz pierakstu man patīk mazāk. Ļoti grūti to tā kā sarakstītās lietas, es vakar mēģināju stāstīt tos jokus tā kā draudzinē, tad likās, ka viņi pat tā kā stāstot pilnveidojās, jo stāstot tāpatām kaut ko pielieku klāt vai atņemu nost, vienkārši skatoties uz viņas reakciju. Attiecīgi es visticamāk mēģināšu to pašu darīt arī tur klātienē, tas ir diezgan riskanti, manuprāt. Es, protams, jau tā kā, protams, ir tā kā tās domas prātā, ka priekš kā mēs jau varēju, nu tā kā varbūt nākamnedēļ un tam līdzīgi, bet, nu jā. Protams, viss tas nāk prātā un es baidos, ka nebūs smieklīgi un viss tā kaka tur virmo un noteikti galvā. Bet viss noteikti, viss būs. Labi, jāmēģina pazinīt kādam, kas to ir darījis, lai bišķi varbūt mani nomierinātu un varētu, nu jā, varbūt kaut kādus ieteikumus varēs iedot. Es zvanu Naurim Brikmanim, viņš ir muzikants, mākslinieks. Bieži uzstājās. Sprīdīts lielo pasauli iekarot braucā. Es ceru, ka viņš bišķi varēs mani nomērināt. Halo. Čau, var ir runāt? Jā, vienkārši, ja tev būs labi, ja tev būs harizmi, tad viss būs jāatbūt viņa ar sākumā. Jo pēc tam tā būtu grūtāk. Vienkārši esi labs un viss. Lielam ir vienkārši, vai ne tev ir, vai tev nav. Viss. Nu labi, nu jācer, ka man būs. Nu jā, ne tieši tā. Labi. Veiksim tev. Labi. Lai reicīgi. Paldies. Čau. Tā. Nu tā, galvenais ieteikums bija, principā divi. Esi labs, esi reicīgs un spridzini jau no paša sākuma. Tie bija galvenās lietas. Nu, sasodīts. Nu, lūk, esmu ceļā uz Rīgu. Nu, pat es jūtu to satraukumu, protams, viss tā kaka tur galvā tā griežās, es it kā mēģinu atkārtot un tam līdzīgi, man liekas, jo vairāk es mēģinu, jo nesmieklīgāk paliek, bet it kā te pašā laikā plūtriskāk skan, tā kā, nu, jāmēģinu nobalansēt, es ceru, ka sanāks, vēliet man veiksim, paldies! Aplausus! Daudz vēdēt, vēl kāpēlstam! Paldies, sveiki! Es gribēju pateikt visiem sveikums, jūs traki daudz. Šī ir mana pirmā reize. Tā es esmu teicis katrai savai draudzinei. Tā reakcija atrodi ir līdzīga pēc tam. Un es arī, nu, tas parasti palīdz ekspektācijas turēt zemāk.
Un es arī gribēju, lai pirmais joks man ir seksi joks. Tātad mans vārds ir Dārns Frederfelds. Man nav nekādas, man rados nav Fredis no labvēlīgā tipa. Es gan to ļoti gribētu, bet man gan ir kāda lieta līdzīga ar viņu. Mums abiem fāteris iet uterēs. Un es vēlos, lai arī jūs mazliet iesaistieties, tāpēc jautājums jums, cik daudziem no jums ir šķīršies vecāki? Pats ņem lūdzu rokas. Ideāli, nu super, nu aplausi visiem traumātajiem. Aplausi visiem traumātajiem. Jūs bijāt paši vainīgi, ka viņi izšķīrās. Nu lūk, otra lieta ir tāda, ka es asociējos kādam. Man nepatīk, ka es pēc šī cilvēka tā kā asociējos. Sagādā bieži vien kaut kādas neētības. Es izstījos līdzīgs, manprāt, pāris nozīmīgi iemesli dēļ. Es līdās parādīšu. Man bija šīs brīles virsū, jā. Man bija šīs brīles mugurā un tāds gaišs zils uzvalciņš. Kādam izraiz kaut kādas asociācijas, jā? Jā. Nu, viņš pēc Ušiko, jā. Man ļoti patīk šī pasākuma koncepts. Ir ļoti, ļoti forši. Visiem te ir dot iespēju izstāstīt diezgan nesmieklīgus jokus un stāstus. Un nav arī pa tukšo, jo tur klusiņām skuteļas sēž un pieraksta. Un tad tos nesmieklīgākos būs iespēja arī mājās dzirdēt skuteļu raidījumā. Ļoti jums paldies, es atdošu tālāk, tas bija no mans viss. Visas pabeidza. Es tagad dodos mājās, tas ir nu pat beidzies. Es jūtos labi, lai cik ļoti man nelikās, ka skatuvi ir kaut kas, ko ka baigi nav. Tik līdz man iedēvā mikrofonu, rokā uzreiz bija sajūt, nu, kad kaklā tāds riktīgs sausums. Tā bija interesanta pieredze, es labprāt mēģinātu vēl. Es vēlos izmēģināt arī citas lietas, padalieties ar savām idejām. Ļoti iespējams viņas arī īstenosim kopā. Un paldies, ka skatījāties, tiekamies arī pavisam drīz. Un, kā saka, jebkurš youtuberis jebkad, abonējiet un spiežiet laiku. Paldies par uzmanību!